Pagājušajā citādas garāžas sērijā nogruntēju automašīnas apakšpusi, tad iztīrīju visu automašīnas iekšpusi, grīdu, sagatavoju to gruntēšanai. Un šajā sērijā, protams, ka gruntēsim. Šito jāsametina, šito smukāk jāizmetina, šitais te iegriezums jāizmetina, šitais punktiņš, laikam ir normāli, un treku te bišķiņ nedaudz pat dziļi iegriezt, to jāizmetina, varbūt arī šitais jāizmetina, var sakot sīkumi visādi. Un tad visu smuki jāapslīpē. Un tad jāgruntē. Tā kārtīgi iedziļinoties un papētot, te nedaudz tās nelielas caurumtiņš bija vēl. To aizmetināju, kur reāli no ārpuses neredzēju, teiksim, bet tagad, kad iekšpuse ir izsmelšot, tad to ļoti labi redz. Un tad redz, kur iekšpusē šie te saslīpēti. Un šis arī, kur caurula bija pastiprinošā. Un tad te vēl ievēroju, kad, prasītos tā kā piemetināt. Te bija viens punktiņš. Te bija 3 punktiņi tādi. Te viens punktiņš un te viens punktiņš. Un tādā veidā te, tā kā arī, te bija caurula piemetināta. Te bija neliels caurumtiņš, viņi griežot nost, to aizmetināja, apslīpēju un arī te bija. Tā kā viss ir skaisti. Nostrādāts, apstrādāts un piestrādāts. Kaut kā tā, it kā pēc smilšošanas, tagad nakts ir pagājusi, un pēc smilšošanas tajās porās īsti neredz, ka parādītos tā rūsa baigi, Teiksim, kur viss ir porains, bet ir pa kādai poriņai, kaut kur te viena, te, kur it kā redz, ka nedaudz kaut kāda rūsiņa it kā tur ir. Teiksim, te. Pilnībā vispār nevienu rūsas punktiņu vairs neredz nevienā porā. Tas nozīmē, ka ļoti labi viss iztīrīts, bet tur, kur kaut ko redz, tur es vēl pāriešu ar smalko mīksto drāšu birstu uz kaut kādiem 700 apgriezieniem un kārtīgi iztīrīs. Un tā ideja tāda, ka ar fleksīti tā kā, teiksim, ir rūsas pora, disks griežās uz vienu pusi, fleksim, leņķis līdmašīnai. Un tad, tīra to rūsu šādi, teiksim, šai porā, teiksim, tiek no tās puses iekšā šo te kanti izraut. Tad, tā kā otrādāk apgriež leņķis līdmašīnu, kad arī pagriežās uz otru pusi, un tad tā kā atkal tā drāts tiek tajā porā atkal no otras sāna, kurā viņš iepriekš netika. Un tad viņš izrauj, teiksim, tai porai no tās kanti visu, ko vien var. Tādā veidā ar leņķis līdmašīnu no visām pusēm, pa laikam apmainot ripai virzienu, jo tie drāšus arī tā kā novokās uz vienu pusi. Un tad viņi vairāk tā kā glauda to metālu, nevis tā kā ar to drāts galu tieši tā kā ķer. Apgriež ripu otrādāk, viņai tieši tas ķēriens ir rītīgi labs. Un tādā stilā te pāries pāri, tur, kur kaut kādas, teorētiskās poriņas varbūt ir vēl ar rūsiņu. Un tad jau beidzot gruntēs. Ilgi gaidītā solītā salona gruntēšana būs pienākusi.
Nu, lūk, ja mēs tagad te paskatāmies, jā. Redziet, kā mirdz vienkārši tas metāls. Labi, pirmkārt arī tāpēc, ka tas smilšu trūklis matējums ir noslīpējies ar to drāžu birsti, bet es konkrēti runāju tieši par tām rūsas poriņām, kur tā rūsa ir bijusi. Tā nav kaut kāda īpašā fokusa kamera, bet es domāju, ka ideju var redzēt un saprast. Redzēt, ir kaut kādas tās dažas poras. Viņām tā kā, es nezinu, vai viņas ir tā kā dziļas un ļoti šauras, vai kas ir par problēmu, bet īsti tas smilšu grauds viņā tā kā netiek iekšā. Smilšu trūka ļoti labi attīra rūsu, un tā kā izcili, es pateiktu, viens no labākajiem rūsas attīrīšanas veidiem, bet redz, kad ir tomēr kaut kur ik pa kādai poriņai. Nu, varbūt arī caur to masku vienkārši tīrot īsti neredz, jo caur masku jau viss izstāsta, ka visa rūsa ir notīrīta. Bet nu, arī pēc tīrīšanas viņa īsti neredzēja, bet redz, ka atstāja uz nakti, tad redz, kurās poriņās, teiksim, vienā, divās, trijās tā rūsa tomēr nav iztīrīta. Ja redzēt, kā ir, ja rūsa ir pilnīgi iztīrīta, nu, pie nosacījuma, protams, ka nav augsts mitrums telpā pie tāda nosacījuma. Idejas, ka mašīna var stāvēt pat vairākas dienas, un tur nevajadzētu parādīties rūsai porās. Ja viņa tur parādās, ne jau tāpēc, ka viņa tur parādījās un sāka rūsēt, bet tāpēc, ka viņa nebija līdz galam iztīrīta. Tā kā, nu, jā, es teiksim tādu metodi, ka tur notīra rūsu, uzpūš brunoksu, brunoksu tur paliek tur kaut kādā tur citā krāsā. Nu, jā, tu pa lielam redzi to, ka nav lielais rūsas daudzums iztīrīts. Bet to, ka, teiksim, visur rūsa nebūs, bet vienā porā viņa, piemēram, būs, nu, tas uzpūstais brunoks, nu, viņš nenokrāsosies viss citā krāsā līdz ar to. Tā kā širādā te variantā drīzāk, ka tu atstāji pliku metālu uz diennakti, teiksim, un tad skaties konkrēti ar apgaismojumu poriņā un neredzi rūsu, un tad rūsa ir dabūta ārā pilnībā. Tā. Nu, un redz, kad, teiksim, pārējāt ar smilšu birstu, viņa tomēr to poru tā kā izslīpē nedaudz ārā. Un tad labāk tiek klāt tajā dziļumā. Tā kā, nu, vienkārši, nezinu, tik skaists skats. Es pārgāju arī pāri tur, kur tā varbūt līdz galam neredzēja baigi rūsu, bet kaut kā tā. Nu, un vēl labā ziņa, ja nu tomēr kaut kur paliek kaut kādā poriņā kaut kas, tad izmantojot šo te skābo grunti, nu, viņa idejiski reaģēs ar to mikro-makro rūsu, kur tu pat īsti varbūt tā līdz galam neredzi. Tā kā visu šo te darbību kopums likvidē rūsu. Nevis kaut kāda viena konkrēta lieta pa lielam. Nu, un nu, no rūsas vaļā netiks nekad, tas ir jāsaprot, jo ir elementārs skaidrojums. Šis te tērauds ir rūsējošs materiāls. Tā kā kaut kad agri vai vēlu tā rūsa kaut kur būs. Vienkārši tas, ko ar šādiem te darbiem dara, tā kā to rūsu, kas jau ir savairojusies, viņu tā kā samazini, likvidē līdz pašam minimumam, izgriez, nomaina detaļas un tad apstrādā, lai vienkārši šis metāls ilgāk nerūsētu. Bet pilnībā no rūsas vaļā tu nekad nevar tikt, jo tas vienkārši ir rūsējošs materiāls. Ja tu viņu varētu pārtaisīt par nerūsējošu materiālu, nu tad jā, tad no rūsa tiktu vaļā pilnībā, bet, nu, nezinu, 10, 20, 30, kaut vai pēc 100 gadiem kaut kad jau tā rūsa būs. Lai kā tu cīnītos pret to, vienkārši tas, kad jau vairāk darba stundas tu ieguldi tajā procesā un vairāk, nu, tā kā strādā pie tām niansēm, tad vienkārši ilgāk tā rūsa neatgriezīsies.
Vienkārši tev nevajadzēs mašīnu likt uz grila pēc 5 vai 10 gadiem, bet, teiksim, pēc 20, 30. Atkarīgs no eksploatācijas. Ja brauks, es domāju, tikai vasaras periodos un tā, tad, savi 100 gadi varbūt patiesi tāda apstrāde. Protams, mēs jau neredzam to rūsu, kas, teiksim, ir starp šiem paneļiem, starpā iekšā. Jā, to rūsu, kur viņa lec ārā, tur jau tie, kas seko līdz šīm sērijām, tie jau redzēja, kad tos paneļus saturbu vaļā, atlocīju, izsmilšu, strūkloju, sagruntēju un aizlocīju un aizbetināju cietakal, jā. Bet ne jau visur, ne jau visos šitajos te savienojumos, kuri te ir vienkārši ļoti daudz, jā. Teiksim, te jau rūsu vispār nelec ārā, bet kas to lai zina? Varbūt, teiksim, tieši šajā vietā paneļu starpā ir rūsa. Tā kā pēc visu šādas te mega apstrādes, teiksim, pēc varbūt 15 gadiem šeit izrūsies caurums. Kāpēc? Tāpēc, ka tur starpā tā rūsa sākās. Tā kā tā, bet darbs tiek ieguldīts te ļoti daudz, un es domāju, ka ar to mašīnu varēs braukt ļoti ilgi. Mērķis ir kā minimums ar šo te virsbūvu nobraukt šo te dzinēju, kā minimums. Interesants fakts, ka šis te Volvo vispār ir bijis savā dzīvē taksometrs. Un viņš arī ir taksometra krāsā, kas ir šī te krēma krāsa, ja? Kas ir tieši taksometru krāsa. Tā ka tas, cik šis te Volvo ir nobraucis, par to gan jau kā zinātnieki vēl strīdās. Interesants fakts, ka personīgi man tas šķiet ļoti interesanti, kad atjauno tieši nevis tur automašīnu ar tur mazu nobraukumu un tā, bet tieši paņem tādu taksometru, ja? Un tas, kurš reāli savā dzīvē nobrauc daudz kilometrus, aizvedis daudz cilvēkus, ja? Ka tādam paņem un iedod šī tādu te otro elpu un tā kā mašīna ar stāstu. Un tad viņa būtu interesanti viņu ielikt vēlreiz par taksometru. Pēc tam tas būtu leģendāri. Kā tā, gaidam grunti un drīz gruntēs. Kā jau ekspertam. Un šādi te izskatās, kad pat svaigi uzpūsta grunts, kura žūst. Tāda pati, gluži kā automašīnas apakšpusē. Grīdiņa no iekšpuses izskatās šādi. Vai nav kaut kāds pilnīgākais skaistums? Ko ne? Ļausim gruntī žūt, skābajai gruntī darboties, iedarboties, miedarboties ar metālu, iesūkties mikroskopiskā mikro līmenī iekšā metāla porās, virsmā, izrēģēt un tapt par polimēru kārtu. Redz,
Redz, kur Danielam kārtējais motors. Motors izņemts ārā. Taisīs pilnu remontu, pilnu atjaunošanu zinējam. Mainīs visas tilstošās detaļas, visas blīvslēgus, visas gumijas, gan vārstiem, visiem pārējiem un šālis mainīs, slīpēs galvas, honēs cilindrus un virzaļus jaunas krāmēs. Var sakot, zinējais ir gandrīz 1 miljonu nobraucis un uztaisīs tā, lai varētu braukt vēl 1 miljonu. Lai var nobraukt šito te virsbūvi līdz galam. Virsbūvi diezgan laba, pat ļoti laba. Tā ka pārlasīts motors, ja nenāks par sliktu. Ja vispār iztauc tikai motoru. Nu jā, un Jā, izdarīt vairāk. jau virsstundas iet. Dubultā likme. Dubultā likme un Principā 70 stundas. visi pravotka ir noņemti. Aiztaisīs visu caurumtiņus ciet. Visur, kur vien var ieiet. Tas, kam nevajag ieiet ūdenim. Un tad jau mazgās motoriņu. Lai patīkam darboties, ne? Jā, tā patīkams kārtības klāt viņam sākumā nomazgāt. Kārtīgi nomazgās un te jau jauks ārā. Ķīmijām ar visu. Tā vajag kā pie cilvēka. Lai nekas neiegrib motorā arī iekšā. Jā, jācauc ārā, tad zini visādi sūdiņas atvežu. Kas tad tev te ir? Mādājot skīnā. Kā jau ekspertam. Virs 20 kilogramiem nevar pacelt viens vairs. Tev jānāk palīgā. Man tā interkāra vecene galvenais saka, ķipa, Boigi smagā kaste tev tur, mums vajadzēs pa 2 celt, es tā paņemu un aizies vienkārši viņu. Varēs lielos motors tagad skrūvēt. Pamācības ir, lai izmestu viņus ārā un pēc tam pirktu jaunu instrumentu, lai atkal būtu pamācības. Te paļubom nāk rītens. Nu, 100 punkti. Kāda iespēja? Šitā. Tas gan jau. Šitā. Un noteikti jau kā arī šitā. Jau pa nakti pamācību izlasīt, ne? Priekš kā vajag pamācīt. Manā laikā tāds neskatījās. Jauca vaļā, vienkārši pēc tam salikt nevarēja. Atmiņu lika. Jau pa kluso izlasīt. Jā. Lai izskatītos Spēju lasīt tā kā cauri lapām. Tas šitais būs par rikti. Tur ielāja benzīnu un aizveža veļu. Varbūt kaut kādas skrūvīs par savu. Kaut kāds jau te būs jāliek. Pat jaunas skrūvas iedod. Tas ir jaudīgi. Jā, pasies pat Indot, ne? kādas bukses. Jā. Četri 8 greidi. Tas ir mīkstākais, kas var būt gan. Nu nav, nu. Made in China, jā. Ja tas ir domāts, zin kā, ja būs vairāk par 20 kg, tad pašam tas motors jāceļ. Nu jā, tā varētu būt. Nu tas jau kāda mocina motors skrūvēt. Jā, tā jau patiesībā diezgan ok izstās. Izstās jau diezgan biezs metāls. Caur masku izstās diezgan labi. Zini kā, ķipa,
Ir jau vēl tie, kam ir 2 ritentiņi aizmugurē un 1 priekšā. Šitam vismaz ir 4 ritentiņi, tā kā teorētiski vajadzētu būt ok. Nu, tā jau redzēs. Ielikt slodē, tā jau redzēs. Tā jau redzēs, tieši tā. Nu, pirms mazgāšana veikta. Motora vannā. Motoru speciālajā mazgāšanas vannā, kuru mēs nerādīsim, tāpēc, kad negribas vienkārši nevienam rādīt, kā var tik labi nomazgāt. Pirms noslēpums pa lielam. Noslēpums, jā. Nu jā, tā jau izstāst, kad ir daudz patīkamāk strādāt, Nu, zinēji. tas jā. Pēc tam jau, ka izjauks vēl ultra skaņā liks iekšā. Nu, tas jā, teicies atsevišķis. Tas ir cits storijas. Tā pa lielam, jā. Galvenīgi var jau bez cimdēm skrūvēt. Nu, tā kā patīkami. Bišķiņ patīk. Redz, kur viena lieta atklājās, kad nomazgāt dzinēju. Kad nomazgāt dzinēju, tad redz, kur parādījās. Redzam, kļuva šī te plaisa. Turbīnas augstajā, karstajā. Nu, šobrīd viņi ir augsta. Šobrīd viņi ir Tā kā augstā. nesamelojas. Tā kā re, kur plaisiņi ir izveidojusies. Ko nemaz tā baigi neredzēja. Pirms mazgāšanas. Turbina come back, please. Viss ekoloģijas vēl vietā, re, kur ir mašīnā. Tā arī palicis. Tā ir paliks, nekas netiks zakts un klientam noklusēts. Jā. Un nodots metālos, lai nopirktu kārtējo aliņu. Šīs jau piekdienai gatava. Viss tiks saglabāts kā oriģināli bija. Drīz redzēs, kas lācītim vēderā. Enģinē kaput. Enģinē kaput. Domā, kaputē viss. Te jau redzēs, kas kādā stāvoklī tur ir. Nu, kādas ir sadalenes. Skaists. Nu, tur jau rēķina neko kompensātori. Jā, tie jau arī saudzē. Tie arī ir tas, kas piedarbina grab. Bolīts. Tie ir beigti. Ne? Vecais, labais Volvo grabošais motors. Nu, tie nav vēl beigti. Beigti viņi ir tā kā viņi pārlūst. Jā. Bet viņi Motors ir savu. motors var beigts, tā ka nevar piedarbināt. Nu, ķipē. Jo varēja. Varēja arī noslāpēt. Kāpēc te jauc noslāpēt darbu? Man jau nevar noslāpēt. Nu, vai tie kanāli tādi iebūvēti, nav tādi redzami. Zini, kā Volķim met, kas liekas. Nu, Un tur ir punktiņš. Nu, te Punktiņš ir par punktiņu. labajai ir 1 punktiņš, kreisajai ir 2, un tu viņu ieliec tā kā par šitā startiņā. jā. Un tad, protams, re, kur ir strīpiņa. Mercedesam bija vienkārši punktiņš un punktiņš. Jādabūna. Kaut kādu rādām kociņu. Re, kur ir tā strīpiņa. Strīpiņa ir pret šito strīpiņu. Tas ir ķipa sadalene. Nu, ja tu neņem vāku nost, ja ņem vāku nost, tad šitai sadalenē. Re, kur ir līnija. Šitā, un viņa ir pret šito līniju. Tas ir kloķiņai. Principā mega easy. Ļoti vienkārši tāds salīdzinoši vienkārši motors. Viņam tā aizmugurē eļas sūknis nāk. To, protams, arī jauni. Cerams, ka oriģināli. Pats man mainīja arī. Kaut 100 pakas atpakaļ. Kontinentāli. Bet interesanti, ka viņš paņēmu Inas komplektu. Es vienmēr ņemu Inas komplektu. Kontinentāli siksne. Ina gultnes. Gultnes gan Ina. Un Hepu ūdens sūknis. Arī, nu, tu vari paņemt gan Hepu komplektu, gan kontinentālu komplektu, gan Inas komplektu. Jā. Tad paņem Inas komplektu un katrs ir no sava. Parazīta rūlis ir Inas. Nē, tas ir Inas. Slovākija. Jā. Pastāties, viņš tik stingrs. Vispār nekāda vaina. Nu, jā. Viņš šitam arī vispār pilnīgi tā kā nebraukdās. Nu, var tikai siks nomainīt. Saliek visu kopā. Restaurēts motors. Nu jā, nomazgāts ir. Bet tie ir izstāst, ka tu vītni. Nē, tu vienkārši skrolīgi.
Vilts trauksme. Vilts trauksme. Pārlīmē aizsarplēvītas maskām. Un tad jau varēs močīt tālāk. Vēl 2 maisus. 3. Tas ir vienkārši. Te pat eļļa ir iekšā. Ja visu vēl nebija apēdis. Eļļas vāceli. Jā. Liksim uz galvu. Nu jā, nu ieliks zemē. Ko, tie ir daudz alumīnijas uz tolmetu visu? Viņš tāpat sarūksēs, kāda starpība. Bet baigāks šeit te pieņēmies tās kaut kādu trubu. Nu Sūknis. Tāds tā kā, nu, Šis trompeti. ir eļļas sūknis. Tas ietiņš tur iekšā, ja? Es taču nezinu. Ilgāk ir iekšā. Kādam nevajadzētu. Ir. Noteikti. Jā, Arī neiztīru. tērtas eļļas sūknis. Vienīgais man nav tāds sjomņiks, lai varētu šo novilkt, kaut ko jāuzmēst ar rūbus. Vai nu jaustais jau neapērk. Tu pasaki Tomikam, ka vajag spec instrumentu. Es jau viņam teicu, ka spēc instrumentu vienu maksās trīnīti. Čeks ātris, kvadrāts orgals uzsvarčī. Kaut ko guda naplē ir. Tā trīnīti jau zin kā. Uzmetinās pašu nelabo. Jā. To kameru. Viss salīdz pēc kārtas, pēc numuriem. Kas nesajūt. Tur jau īstenībā fake, ka tie ir visu uzrakstīts. Jā, Mersim arī bija uzrakstīts reāli. Es domāju, nu gan tehnoloģija. Ieplūda, pirmais līdz 6. un ir kur izplūda. Intēki un egzāsti. Pēc skaties, es atradu vienu Jā, pat burts vēl klāt. Pēdējais viena defekta atrada. Ieplūdas sadalē, cik tas ir nozīmīgi. Nu, kaut kādu jau papildus bērziņš taisa. Jā. Bet rockers tajā vietā bija normāls. Varētu labi sadalīties kaut kur atrast, ne? Kur varētu varbūt pastīties, cik viņas maksā. Tieši tā zin kā. Šī tādas tieši 2 bija nodot tolmetā. Tev bija, ja kādreiz. Jā, kur tu visu to sūdz krāmēs. Tur visu to sūd krāmēt tieši tā. Visu kastēs. Lien iekšā. Konteiners. Jā. Ja tos mākslas visu krāmēt. Tā kā, ja kāds grib atdot jūras konteineru, tad dodiet ziņu. Kā to pārtot? Eiro paņems. Jā, 3 paņems. Pašizvešana. Varbūt. Tā, šodien mēs te jāatsamā. Motoren verken. Šitas ir BMW MP7 dzinējs. Ar -1 cilindru. Ding. Šāls vismaz paņēmis, ļoti ok. Nu, un arī pamatniekiem šāls izstās tīri. Nav gan tīri. Ir redzams, kā parasti nākamā operatora kungs, lūdzu, skatāmies. Kur ir redzams kapars. Es paņemšu. Nekas jau nav jāņem. Galda no. Paskaties! Kas tad? Tejo! Nu jā, Te ir redzams dilums. skaidrs. Jā. Šitā arī ir bišķi sadilusi. Redz, pēļas suņi, tas ir Kriemeļa pusē, Zobenes pusē. Jā, Lielākā slodze, acīm redzot, tur ir. jā. Interkārs atbrauca. Var sakot, beigās gan rīzē viss šāls šitā. Jā, nu šitā viss trakākā. Šitā laikam ir dzīvākā, bet tāpat jau ir apšvīgs kaut kā. Nu, īstenībā pat neteikt, ka kāda vispār ir dzīva. Nu, principā... Nu, nav kritiski, viņas vēl neklapēja, bet pēdējais brīdis... Pēdējais brīdis motoram, lai nebūtu viss skaidās. Šitā varētu būt vislabākā. Nē, bet nav gan. Šitā, jā, īstenībā. Jā, un arī, zin kā, šādu motoru paņem šrotē, viņš jau reāli varbūt ir Tieši līdzīgs. tāds pats? Noteikti, ka viņš būs tāds pats. Labāk. Kamerā redzēt.
Tur nebūtu jābūt, tur reku bronzas. Karoči, reku paša mala, jā, pats sākums. Tāds gaiši pelēks, tāda ir viņa. Tumšais jau ir tā kā jau slānis zem tā pelēkā, un kapars jau ir slānis zem tumša pelēkā. Nu, jā, žost. Un tas tur ir, mikroni. Tie ir mikroni. Līdz tur no viena līdz otram slānim. Jā, tieši jau tās bronzīgo sāk raut. Bet pats galvenais jau kā kloķenēji. Tās slīdnes ir ideāls stāvoklis. Bez nekādām švīkām nekur. Tāpēc, kad vēl nepabrauca drusciņi, tad jau būtu bijuši. Nu, kad kad sāk klapēt, tad jau... Tā jau viss smuki. Jā, viss, gan šitās virsmas smuks. Bet tāpat viņi sapulēs. Ieliks remonta šāls. Tā ir makaļpoķi, ne? Diezgan makaļ. Tā labi griezot turēt. 93,2. Vai arī ko tas nozīmē. Viņi jau zirgspēki. Skaisti, īstenībā jau ļoti skaisti motors no iekšas. Jo viņš regulāri reizes maiņas redzējis, pasties, viņš vispār nav uzdedzis. Tas diezgan tīrs reāli. Jā, citādi jau miljonu nebūtu nobraucis. Jā. Nu, viņš jau noteikti tagad labi paskalot to motoru pašās beigās, cik viņš tur entās 4 kandas laida cauri, ja viņam jau patērē tur litrs 1000 kilometru. Bet tas, es domāju, ir gals dēļ. Jo var redzēt, kad skaties. Atmetam galvu otrādāk. Var redzēt, ka rekur šitie 3 podi, šitie 2 ļoti labi izstāsta, bet šitie 3 ir dedzinājuši eļļu, pasies kādu uzdeģu viņiem. Jā. Un arī šitie 3 virzuļi ir pamatīgi uzdeguši virsmas, bet visiem virzuļiem apkārt ir apdedzis. Tagad virzuļiem apkārt tāda eļļas gredzeni bijuši. Tie vainas. Gredzeni nav bijuši vainas, manuprāt, eļļas gredzeni ļoti labi. Ir tas, kad rekur virs gredzeniem ir diezgan uzdeģi. Es nezinu, cik kamerā labi redz, bet diezgan uzdeģis. Diezgan normāls, domāju, ka redz. Tas virzls tāpat jau ir jau padilis viņš. Kad skatīsies, ja Džekas samērīs, tad jau redzēs. Tas Nikosila pārklājums pelēkais. Nenormāli ciets materiāls. Īsti švīgs bēga nav, bet viņš ir pildīlis. Drusciņi. Tad jau redzēs, Džekas samērīs, vai pietiks mainīt, vai pietiks nemainīt, tikai gredzenus samainīt, vai arī būs jāmaina arī virzuļi. Tad jau slīpēs arī bloku uz remonta izmēriem. Griezīs augšā lielo jaudu, pūtīs iekšā mēmāko faili. Jā. Mērķis 800 zirgspēki. 800 zirgspēki. Nav nekas neiespējams. Ja iepūš viņā kaut kādas 20 pakas. Jā. Savīlē mēmāko dīzeli. Izfrēzē kanālus. Sportē galvu. Jā, un principā varētu saliet iekšā breiklīneri šeit. Pacelt to galvu augšā un skatīties, cik ļoti labi notur vārsti. Bet to jau tie džeki tāpat taisīs. Viss tā kā nav jēga tev veistot breiklīneri. Jā. Nebūs ko rokas mazgāt. Nebūs ar ko kājas mazgāt. Jā, ir tendence, ka tie kompensatori tā izļurkājās, kad izlūst ārā viņš. Un tad jāmetina. Un ir vēl, kam arī te lūst pusēm viņas. Jo tas būtu baigi sūdīgi, ja tur būtu pārlūzis. Tas reiz visu pasākumu diezgan sadārdzinātu. Nebūtu tā kā vienkāršāk meklēt galvu bez plaisām? Jā, protams. Nu, principā, zini kā, ja tu viņu sametini profesionāli, tad jau nav nekāda vaina. Jo ir jau tādi, kas izņem ārā sadalenes, motors ir vēl mašīnā iekšā un vienkārši sametina. Viņi tur savērpjās, augšu nenoslīpē, vārstu vākumu viss tek, tāpēc viņš mums nepiespiežās. Reāli no pieredzes ir bijis. Viņu gan jau vajag visu uzkarsēt. Jā, viņu vajag reāli profesionāli sametināt, tad jau var, visu jau var atjaunot. Tā jau tur nav nekāda beigā raķizināt, un skaties. Nezinu, kur ir tā lējuma vieta. Viss tās tā kā plaisa tur jau. Un pa turien arī lūst tās galvas pusēm. Kā jau ietaisīta vieta, kur puisis. Reāli, jā.
Un tas izpaužas tā, kad Nu, te mauceļu, mauca eļu garām, jā, jūs prauslāms un ieplūdus. iepūt. Nu, viņam re, kur ir te tās klapas nāk stokā, viņas viss ir izravēts ārā. Divi ieplūdus. Kur tas prauslas nāk? Tas valsts nāk šitam. Nu jā, man zījās. Tā tur ir izplūdus. If your injector is not sitting well. And that's it. They are not sitting well. They are simply not sitting well. You need to weld it to the head. To the head. Correct? And that's it. Then problem might be this washer. Copper washer. Jā. Nu, palielam viņa jau tāpat zem spiediena to galvu iztestēs visu, kā vajag. Ieliks slodzē. Ieliks slodzē, jā. Mākslīgi. Tad jau varēs saprast. Liels paldies, ka seko līdzi šīm te citāras garāžas sērijām. Ieraksti komentārā, ko tu sagaidi no nākamās.